Rūpīgi šo te parauga līgumu, kas tiek piedāvāts parakstīt šiem cilvēkiem, mēs tik tiešām nonācām pie secinājuma, ka šo līgumu pārkāpt ir ļoti viegli. Es saprotu, ka kolēģiem no Vienotības un progresīviem šis jautājums neinteresē. Viņam nekad nebūs jālūdz palīdzību dzīvokļu jautājumu risināšanā, un Paigļkalnē jau sen tas viss ir, protams, pieriebies. Bet vai jūs tiešām beidzot varētu paklausīties mūsu debates un mūsu viedokli par to, kā dzīvo patiesībā rīdzinieki? Es saprotu, ka jums ir pavisam citas lietas padomā, bet es tiešām pacietīgi klausījos, ja, visu, ko runāja Trejas kundze, un mēģināju saklausīt starp visām pļāpām to, ko runā mani kolēģi. Un ja mums nav sēdes vadītāji, tad man ir jālūdz jūs no tribīnas beidzot vienkārši paklusēt un aiziet savas lietas kārtot citur. Un ja mēs runājam, Pupokungs, uz jums tas īpaši attiecās. Jums vienmēr ir jāsmējās par visu. Jums vienmēr par visu ir jāsmējās, jūs pilnīgi neinteresē nekas, kas notiek šobrīd Rīgā. Un ja mēs runājam par šim te līguma noteikumam, tik tiešām ir tā, ka šos līguma noteikumus var pārkāpt jebkurā brīdī, jebkurš īrnieks. Par to pašu nagliņu, par to pašu skrūvēšanu. Piemēram, grīdlīsti jāpieskrūvē. Uzreiz nesertificēti materiāli, nesertificēts darba spēks. Un ja mēs paskatāmies uz to, ko, Trejas kundze pateica, neviens jau par nagliņu tur neko jums nedarīs. Bet mēs esam juristi, un mēs zinām, ja līgumā ir rakstīts, ka tas ir pienākums īrniekam, un ja īrnieks to izdara ar pārkāpumu, tad tas ir pamats īres līguma nepārslēgšanai. Tik ļoti vienkārši. Un ja mēs tik tiešām redzam, ka tiks organizēti šie te pārbaudas pasākumi, iekļūstot dzīvokļos pie tiem cilvēkiem, kuriem šis te bija beztermiņa līgums, kā jau minēja Švecovas kundze, tie cilvēki, kuri ir piekrituši dzīvokļa palīdzības saņemšanai denacionalizēto īres jautājumu gadījumā, tad šeit ir, jūs varat iedomāties, kādā stāvoklī viņš šos dzīvokļus saņēma. Sliktā stāvoklī. Viņi šos dzīvokļus remontēja. Kādā veidā viņi remontēja šos dzīvokļus? Kurā gadā? Ar kādiem nosacījumiem? Jūs atklāsiet ļoti daudz, jūs atklāsiet visticamāk ļoti daudz pārkāpumus, un jums būs brīnišķīgs pamats šos te īres līgumus nepārslēgt. Un tas ir tas mērķis, ja? Tā kā ar vienu roku jūs šobrīd it kā mēģināt palīdzēt jauniem speciālistiem, jūs esat ļoti labie, ja? Bet ar otru roku jūs vienkārši citu sociālo grupu, citus cilvēkus, liksiet uz ielas, kā jau mēs dzirdējām. Tikai tāpēc, ka viņi pēc Langas kundzes vārdiem nesot mācījušies latviešu valodu. Tā saslēdzās šodienas debats, jo viņi nav sapratuši, kas viņiem ir jādara. Un